Sveiciens visiem, kas ir šajā saulainajā pēcpusdienā pieslēgušies karjeras pieredzes stāstiem, arī seba karjeras dienu ietvaros. Es tātad esmu Aija Brūvere, es esmu karjeras centra vadītāja un absolvents centra vadītāja arī sebā. Un man šodien ir pievienojušies divi jauni darbinieki, jauni diezgan tā, jūs esmu izskaties vēl joprojām jauni, nu, kas pārstāv Accenture. Un par ko ir šis stāsts? Nu, šodienas stāsts ir par IT jomu. Un es domāju, ka gan mūsu studenti, gan varbūt vēl, kas klausīsies Facebookā, varētu gribēt zināt to IT karjeras realitāti. Un visvairāk mēs runājam par to, ka, ko tas nozīmē, piemēram, ja tu esi studējis biznesu, ja tu esi sācis citādu ceļu, un tad tu nolēmi pievienoties IT. Un mēs zinām, ka Accenture piedāvā, piemēram, kā vienu no iespējām šo te bootcamp pilnībā par brīvu apmācību moduli, un pēc tam apmaksātu praksi, un es zinu, ka viens no jums to ir izmēģinājis. Un ļoti gribētos dzirdēt to no reāla cilvēka, dzirdēt to kā pieredzi, kā stāstu, kā to, kas reāli ir izdzīvots. Es domāju, ka vairāk es arī nemaz nerunāšu. Es domāju, ka nākošais un tālākais tad būtu jūsu ziņā un to, kā jūs sadalīsiet runātājs, kurš, kad un kā to dariet jūs. Un pēc tam, kad jūs būsiet pabeiguši stāstīt, tad mēs arī dzen varētu uzklausīt to cilvēku jautājumus, kas mums ir pieslēgušies. Vai tas skan labi? Jā, tieši tā. Īstenībā mēs arī varētu darīt tā, ka kamēr mēs stāstam runājam, ja radušies kādi jautājumi, un lai viņi nepiemirstos, varbūt tos ir iespējams jau pierakstīt čatā. Var pierakstīt čatā, un es tad varu no savas puses viņus moderēt, ja jautājumi ir uzrakstīti, tad es viņus jums arī uzdošu, tos, kas ir uzrakstīti čatā. Jā, lai tā kā droši var jautājumus visi klausītāji, visi mūsu klātienes klausītāji var jautājumus rakstīt čatā. Ok, es tad laikam beidzu šērot mūsu virsraksta slaidu un dodu jums iespēju padalīties ar to, ko jūs esat sagatavojuši, ja? Jā, nu labi, tad sveiki visiem, kas ir ieradušies. Paldies, kad atnācāt paklausīties mūsu stāstos. Tad mēs mēģināšu sākt. Labi, skatīsimies, ko mēs te varam nošērot. Share. Sakiet, kad viss ir redzams vai nav redzams? Jā, mēs dabūnam. Jā, viss ir redzams. Ir pa visu ekrānu tagad? Jā. Viss ir kārtībā. Jā. Nu, labi. Tā, tad kā jau mūs iepazīstinājām, mēs esam Accenture darbinieki. Mums ir, abiem ir dažādas pieredzes, kā mēs esam tur nonākuši. Tad, nu, sāksim un iztirzāsim šos divus temats mazliet sīkāk. Iesākumam varbūt pārsvārts par Accenture, kas mēs esam, ko mēs daram, ko nodarbojamies un cik mēs esam, jā, jo uzņēmums ir diezgan augošs. Latvijā viņš Accenture ir pats lielākais IT uzņēmums, kas sniedz servisu dažādās valstīs, sākot ar to Eiropu, veco Eiropu, virzoties uz Nordiku, kas ir Ziemeļu valsts, un iespējams pat tālāk uz Ameriku, Krieviju, dažādākajiem pasaules nostūrē. Tā kā es saku, jā, mēs esam diezgan jau izauguši, esam 1700 darbinieku, noteikti tagad ir vēl vairāk. Jā, tā no savas pieredzes, kad es iestājos darbā, ja tā var teikt, tas bija jau kādus gadus 6 apakaļ, mēs bijām tikai kādi 600, tā kā 6 gados mēs esam izauguši par 1000 cilvēkiem, kas ir diezgan liels rādītājs tādai mazai valstī, kā Latvijai. Jā, protams, ir arī ofisiem. Kādreiz bija daudz vairāk, tagad ir palikuši tikai divi galveni ofisi Rīgā un viens Ventspilī. Kāpēc mums ir tāda mazāka ofisa, līdz ar neskatoties uz to, ka mums ir vairāk darbinieku. Accenture mēģina ievies smart office principus, tas ir utilizēt darbu vietas pēc iespējas vairāk, jo arī pirms Covid bija cilvēkam patika strādāt no mājām.
Un nevienmēr vietas bija aizpildītas. Tāpēc tagad ir smart sistēma, kur cilvēks nobuko savu vietu, tā kā pierakstās uz viņu, pēc tam ierodoties darbā, pierakstās, ka viņš ir tā kā ieradies. Un tādā veidā uzņēmums cenšas maksimāli utilizēt vietas, ietaupīt uz izmaksām un tā tālāk. Labi. Jā, Accenture ir viens no uzņēmumiem, kas nāk prātā uzdodāt jautājumu par lieliem darbdevējiem Latvijā. Tāpat tās Accenture arī ir savā ziņā godīgs samaksās starp vīriešiem un sievietēm, kas mūsdienās ir ļoti aktuāls jautājums, ka pie mums viss ir godīgi. Galvenās sfēras, kur darbojās Accenture kā konsultācija firma, ir, kā redzams, ļoti plašs. Sākot ar autoražotājiem, dažādiem mēdījiem, publisko sektoru, retail, iespējas ir nebeidzams. Piemēram, visiem zināmais BBC, kur gan nezinu BMW, Schneider Electrics un tā tālāk. Okay. Līdz ar to, ka ir tik ļoti plašs sfēras, kur Accenture darbojas, līdz ar to ir nepieciešama ļoti plašs speciālistu loks. Sākot ar māksliniekiem, kas darbosies ar user interfeisiem, noformēs mājaslaps un tā tālāk, beidzot ar nopietniem inženieriem, matemātiķiem, kas radīs jauns risinājums pilnīgi ne no kā, no paša sākuma. Tāpat tās nepieciešami ir projektu vadītāji, cilvēki ar biznesa zināšanām. Iespējas ir dažādākās. Un tā, mēs nonākam uz galvenajam jautājumam. Vai jūs zināt, ko jūs gribētu darīt savā dzīvē? Šajā pasaulē, kur iespējas ir nebeidzamas, ir tas brīdi ļoti grūti saprast, ko darīt. Uz ko virzīties, kāds mēģis nospraust. Jā, un tad mēs tā kā centīsimies pastāstīt, kā mums ir gājis ar savu dzīvi, kā mēs nospraudām mēģis, kā mēs kā, uz ko gājām un kādi bija rezultāti un ceļam, ko mēs iemācījāmies. Okay. Tad nu īsumā, ka daži tādi pieņēmumi, kas saistās cilvēkiem ar IT, kas arī nepatīk man. Arī es kādreiz domāju, ka nekad negribētu strādāt noteikti darbu laiku, kad man ir jābūt kādā vietā vai jābūt pieejamam noteikti stundas, likās garlaicīgi, vai ne? Man arī likās, ka IT tās ir tikai programmēšana, tev jābūt ļoti labām matemātiskām zināšanām, tehniskām, un lai to visu apgūtu, ir nepieciešams ļoti ilgs laiks. Un tas viss ir prasa zināmas spējas, kas nevienmēr visiem cilvēkiem pieminīts. Un, protams, likās, ka jābūt speciālistam ļoti šaurā sfērā, kādā noteiktā jomā, lai būtu veiksmīgs savā darbā. Bet, kā tas izrādījās, negluži taisnība. Kā tas ir? Tu nevar zināt visu. Galvenais ir zināt, kā uzdot pareizo jautājumu un kur atrast atbildi. Ja to var izdarīt, var jūs iemācīties visu. Tāpat tās ir arī ar normēto darbu laiku. Varbūt nevienmēr tas normālātais darbu laikas neliekās tik interesants, bet tas savā ziņā palīdz organizēt dienu. Manuprāt, arī palīdz būt produktīvākam. Un mainīt specializitātes ir grūti, bet neiespējami. Ja tu ieguldīsi pietiekoši daudz enerģijas, sekos savam nospraustajam mērķim, to visu var izdarīt. Un tagad mēs esam to pierādījuši, ka cilvēks ir spējīgs strādāt arī no mājām, ilgstoši, un vēl joprojām būt produktīvs un izdarīt to pašu darbu, ko var spēj izdarīt kādreiz ofisā, atrodoties uz vietas. Jā, un tad mēs esam mazgājuši līdz pašai apakšai, kas ir pats minimums, kas cilvēkam ir nepieciešams, lai būtu, lai mēģinātu kļūt veiksmīgs IT sfērā, ir
social skills, kas ir komunikācijas prasmes, pēc tam mūsdienās vairs nevarēs izdarīt neko. Ja var tā teikt, varbūt tas man liekas par skarbu teikt, bet jā, komunikācijas ir ļoti augsts novērtēts arī, nu, jebkurā darba tirgu. Jā. Un angļu valodu. Bet zēpi, audzēji, kas ir dzimuši pēc 2000. Gada, angļu valoda man šķiet, ja vairs nebūs problēma. Un jā, jā tā kā angļu valoda ir pieņemta kā IT valoda visā pasaulē, tur arī nu, ir jāprot angļu valodu. Jā, jā. Un arī komunicēt ar klientu. Tas viss notiek pārstāv angļu valodā. Ar atsevišķiem izņēmumiem, protams. Labi, jā. Tā, nu tad esam nonākuši uz manam stāstam, jā. Mūs mazliet varbūt tā kā iepazīstināja, kad būs stāsts par bootcampu, bet tas sekos mazliet vēlāk, vispirms būs jums jānoklausās manas stāsts, kas ir mazliet savādāks. Jo es jau biju skolu, augstskolu jau pabeidzis, biju jau nostrādājis citā sfērā kā laiku, un es mainīju savu dzīvi pilnībā pārējot uz tādu, uz IT, kas nekādā sakarā nebija mans ikdienišais darbs tajā laikā. Bet tā īsumā, kas es esmu, ja? Varbūt kāds jau atpazīst attēlu, tas tā ir Mērsraga bāka, tas mazs ciematiņš pie jūras, kurā es uzaugu. Turpat arī mācījos, vēlāk pārvācos pēc vidusskolas, varbūt neizlēt vienu gadu, pārvācos tad uz Rīgu un iestājos Rīgas Tehniskajā universitātē. No sākuma, ka plānoju mācīties tieši IT, bet, kā jau no iepriekšējiem slaidiem bija, es vairāk nobijos no matemātikas. Un līdz ar to mainīju savu izvēli par labu biznesam. Un līdz ar to turpināju mācīties ekonomistos, ko es arī veiksmīgi absolvēju pēc kādu laiku, jā, un turpināju savu darbu gaitas. Jā, tas īsumā par manu izglītību. Tālāk turpinot par manu darbu pieredzi. Šis attēls ilustrē, ko es esmu darījis savā iepriekšējā dzīvē. Un tad no sākumā es sākšu ar to, ko es darīju, kad pabeidzu vidusskolu. Pabeidzot vidusskolu, es biju ļoti apjūts, teiksim tā, nevarēju izdomāt, ko darīt, mācīties, strādāt. Tas bija 2008. vai 9. Gads, kad Latvijā bija lielā finanšu krīze, vai viņi tojās, nu, nebija ne tas labākais laiks pabeigt skolu, meklēt darbu un tā tālāk. Ko es izlēmu darīt? Es izlēmu gadu aizbraukt pastrādāt uz ārzemē. Tā es nonācu Īrijā, strādāju smagu fizisku darbu, kas lika man tomēr mainīt domas, ka tālāk visu turpmāko dzīvi tā tomēr negribētos strādāt. Tad es atgriezos atliepu un, kā jau es teicu, iestājos Rīgas Tehniskajā universitātē. Turpinot tālāk, mācījos, pāris gadu pamācījos un radās vajadzību pēc darba. Un tā es nonācu lidostā. Un lidostā es strādāju dažādākajos departamentos. Sāku kā praktikants ofisos, kas nodarbojās ar lidmašīnu uzkraušanu, teiksim tā, ar apgādi, rēķināju, kā pareizi lidmašīnas jauzkrāmē, lai viņas tur neapgāstos lidojot un tā tālāk. Tad vēlāk man tā bija prakses vieta, vēlāk man piedāvāja pastrādāt vēl kādu laiku tajā pašā pozīcijā, sakārtot dokumentāciju. Tagad tas atbild manam tā laika studiju materiālam, tas ir palikt to darīju, bet, kad darbs bija izdarīts, štat vieta neatbrīvojās un man piedāvāja darbu turpināt kā drošībniekam lidostā. Un jūs droši vien esat visi redzējuši, ko drošībnieki dara, pārbauda cilvēks, somas, kontrolē kārtību lidostā. Darbs bija interesants, jāmācās bija ļoti daudz dažādu noteikumu, visi jāzina no galvas. Varētu teikt arī stresains, jo kā prast ir cilvēkam jau ieejot lidostā, jau viņš izjūt stresu. Un es uzskatu, šis darbs man palīdzēja iemācīties apkarot stresu situācijas, cīnīties ar sevi, nu, būt mierīgam, nekrist panikā un tam līdzīgi. Jā, bet arī tas darbs es pastrādājis, jūtkies, es savu tur izsmēlis, domāju, kad skola arī bija pabeigta, domāju, kad ir jāvirzās tālāk,
Tā es nonācu ļoti lielā noliktavā, kas nodarbojās ar autodaļu tirdzniecību. Tur es arī strādāju dažādās pozīcijās, sākot ar sūtījumu pieņemšanu, izsūtīšanu, dokumentācijas kārtošanu un ko tik vienmēr iedomāties, ko loģistikas speciālis dara lielās noliktavās. Bet es zināju, ka tas nav tas, ko es vēlos darīt, un tajā pašā laikā, kam es strādāju, tur es vienkārši skenēju sludinājumus, meklēju iespējas, ar ko nodarboties tālāk. Man bija divi varianti, kas man likās interesantai brīdi. Turpināt iesākt to, kas ir saistīts ar aviāciju, jo tur arī dažādākās iespējas, pozīcijas, uz kurām iet, uz kurām spiest mācīties, apgūt zināšanas. Un otrs bija atgriezās tāpat ideja par IT, kas man bija pabeidzot vidusskolu. Bija gadu laikā sekojis līdzi dažādiem IT jaunumiem, gājis uz kaut kādiem tur pasākumiem. Jau zināju, ka IT ir ne tikai programmēšana, bet tur ir daudz vairāk dažādāku iespēju nekā liekās virspusē. Un tā es regulāri pārbaudot sludinājums, pamanīju Accenture sludinājumu, kas meklēja cilvēku ar biznesa zināšanām loģistikā, lai apmācītu pilnīgi no nulles kā funkcionālo speciālistu loģistikas programmai. Divreiz nedomājot, pieteicos un izējot intervijas arī iegūšu šo pozīciju. Jā, tā, nu, es, ko es esmu paņēmis? Es vienmēr saku, ka ja ko, ko tu esi darījis, tu var paņemt kaut kā no tā, lai kas tev noderēs nākotnē, tavā turpmākajā dzīvē. Tad, nu, es domāju, ka es no lidos noteikti pieņēmu darbu spriedzē, socializāciju, prastu runāt ar cilvēkiem. Tāpat no noliktavas es iegūju zināšanas, kā darbojās loģistikas sistēmas, kā lietotājs arī, kā no biznesa puses. Tad nu visu šo es tā kā paņēmu sev līdzi, pārējot darbā uz Accenture. Jā, ko es daru tagad? Tagad jau, kā jau es teicu, es Accenture jau esmu nostrādājis 6 gadus. Kā es ar visu sāku biju, teišu godīgi bija diezgan grūti, jo gan darba ziņā, gan finansiāli, jo es attiecos no salīdzinoši labas algas, par labu daudz mazākai, bet ar lielāku perspektīvu, jo es zināju, ka savā iepriekšējā darbvietā es sevis izsmēlis, tur, lai iegūtu labāku atalgojumu, tur ir jāgaida labāku laiku, kaut kā tā, vai ne? Bet IT bija augošs, ir augošs un būs augošs nozare, tāpēc es biju ar mieru upurēt to savu algu uz kādu laiku, vai ne? Un kā arī savu laiku, lai apgūtu jaunās zināšanas, kas būs daudz perspektīvāks nākotnē. Tad pirmie 3 mēneši bija tiešām grūti, jā, jo man bija ļoti daudz mācību materiālu, kas nācās apgūt ļoti lielā ātrumā, lai es būtu spējīgs strādāt ar šo loģistikas aplikāciju. Nē, ne? Es to veiksmīgi izdarīju, man beidzās pārbaudas laiks, man paņēma darbā. Man ļoti arī interesēja tas, ko es daru, un tas arī palīdzēja mācību procesā. Un tā, nu es esmu šeit jau 6 gadus. Kas ir mana ikdiena? Ikdiena es esmu kā vidējais posms starp programmētāju un biznesu. Kā arī es palīdzu biznesam saprast, kas ir vajadzīgs, uzdot pareizos jautājumus, ko ir, kāds ir risinājums viņa problēmai. Tas ir mans darba tā kā pozīcijas nosaukums, funkcionālais konsultants. Pārzina sistēmas funkcijas un komunicējot ar biznesu, mēs nonākam pie kāda risinājuma beigās, kas ir tā kā sākuma tas mērķis. Darbojies, es jau tagad šajos 6 gadus, jau dažādākajās nozarēs sāku loģistikā, pēc tam nonācu jau farmācijā, kas bija arī mans pirmais komandējums pēc 3 gadiem darbā, mani nosūtīja uz ASV, tas kā pirmajā komandējuma, kas bija diezgan stresaini, bet jā, viss sanāca lieliski. Tas bija uzņēmums, kas nodarbojās ar medikamentu ražošanu tieši vēzim, un ja es pareizi atceros kādām tur kaitēm, kurām
zāles ir ļoti dārgas, līdz ar to ir nepieciešams ļoti sarežģītas sistēmas, kurām ir atkal vajadzēja šīs uzturēšanas programmas, kurām es biju nolīdz kā konsultants palīdzēt viņus ieviest. Pēc tam jau es pārsviedos uz kaut ko vairāk tuvāk tam, ko es biju mācījies universitātē. Kas ir finanses? Un ko es turpinu darīt arī tagad? Mēs darbojāmies vienā no Francijas lielākajiem retaileriem, tas ir mazumtirgotājiem, kam pieder veikala līnija, arī pārstāvēt dažādās pasaules vietās. Līdz ar to es lidojis uz Krieviju, komandējumos Franciju, kur tik ne, vai ne? Jā, tas, tā ar to es vēlos pateikt, ka darbs ir ļoti dinamisks. Varbūt tagad dotajā brīdī līdz ar Covid ierobežojumiem vairāk ir piezemētāks, bet konsultantam ar to arī jārēķinās, ka var gadīties, ka bieži es prom no mājām. Bet nu, man tas pat patīk, nebija tāda problēma, tā kā es par to nebēdāju. Jā, ikdiena ir ļoti dažādi īstenībā. Vienmēr ir jābūt tas jauns. Sanāk tā, ka īsti nevar sēdēt savu vecajām zināšanām, visu laiku ir jāturpina mācīties. Tā, tad, ko es nunākušu līdz kopsaucējam, ko es esmu kā novērojis savā šajā karjeras laikā iemācījies, teiksim tā, ka pirmais pats galvenais, ko es esmu novērojis, ir tas, ka, lai tas varbūt izklausās mazliet banāli, bet izdzīvo tie, kas mainās, vai ne? Nevar, tev ir visu laiku jāmācās. Līdz ko tu pārstāj mācīties, tu zaudē savu konkurētspēju. Tāpat lietas, kas cilvēkiem parasti nepatīk, ir lietas, ko nepatīk mācīties, vai ne, kas liekas nevajadzīgs. Manā gadījumā tā bija matemātika. Var iedomāt, ka tas ir daudziem. Tāpat tās no tādām šaurākām nišām, jau vēlāk augstskolā, man bija iespēja padziļināt apgūt Excel un grāmatvedību. Es to, protams, izdarīju tik daudz, lai es varētu nokārtot šos priekšmetus, būt sekmīgs, bet tas bija ļoti virspusēji. Tagad es saprotu, ka tas pats Excel ir hell of a tool, vai ne? Viņam ir tik daudz iespējas tur veikt analīzes, un viņš ir sarežģīts, viņš ir tiešām sarežģīts. Un es domāju, ja es būtu jau tajā laikā iemācījies tās zināšanas, tagad tas varētu būt vēl produktīvāks, spējīgāks savā sfērā, ja man būs šīs ekstra zināšanas. Tāpat ir ar grāmatvedību. Varbūt liekas, cilvēkiem gribas strādāt kādos tur fancy fintech uzņēmumos un tā tālāk, bet pats pamats, lai arī tu būtu tas darbinieks tajā fintech uzņēmumā, tev ir jāzina grāmatvedību, kā tas viss notiek. Tāpēc es arī tagad dotajā brīdī izēju grāmatvedības kursu atkārtot, lai būtu šis insights from, nu, no biznesa puses, lai tieši nu, būtu plašāks redzējums. Un tā nu, mēs nonākam līdz tam tā kā pēdējām verdiktam. Mainīt savu karjeru nav neiespējami. Tas ir grūti, bet ja tu nospraudi mērķi, sako saviem mērķiem, tas ir izdarāms. Un jā, es kā piemērs, ka tiešām to var izdarīt ar visdažādāko pieredzi, mazliet sev piespiežot, pamācoties, ir iespējams diezgan drastiski mainīt savu karjeras dzīve, teiksim tā, jā. Un jā, tā nu, tas būtu īsumā par mani. Ja būs kādi jautājumi, droši jautājiet beigās, vai rakstat jau tagad čatā. Bet nu, es dodu tālāk stafetes kociņu savai kolēģei Elzai, kas ir bootcampa graduate, jā. Absolvents. Absolvents, jā, ok. Labi, jā. Labi, uzslēstiet lūdzu nākamo slaidiņu. Jā, lūdzu. Jā, paldies. Tad sāksim ar... Tātad visiem sveiki. Es esmu Elza. Un kā jau Oskars iepriekš minēja, es esmu bootcamp... Tagad es aizmirstu to vārdu. Nu jā, es pabeidu bootcamp. Absolvente. Absolvente. Tātad īsumā par bootcampu. Tātad bootcamps ir kursi. Principā dažādās sfērās mēs viņu pasniedzam dažādās tehnoloģijās. Šie kursi ilgs no 1 līdz 4 nedēļām.
un tie ir pavisam apmaksāti, brīvu, un veiksmīgi pabeidzot šo te bootcampu, šos te kursus, mēs potenciāli piedāvāsim arī apmaksātu praksi, tālāk veiksmīgi virzoties uz priekšu arī darbu, darba piedāvājumu varam izteikt, un arī tā mēs iesākam ļoti daudzas karjeras. Accenture. Un jā, tātad slaidai norādītu bootcamp mājaslapu, kurā jūs varat iegūt vairāk informācijas, bet vēlāk es vēl vairāk plašāk pastāstīšu par pāris bootcampiem, un vēlāk arī būs slaids par kas, bootcampiem, kas tuvojas. Lūdzu, nākamo slaidu. Tātad, kas es esmu? No kurienes es nāku? Es vispār esmu no tādas mazas pilsētiņas, kur zemē no Saldus. Saldu mācījos līdz pat 9. klasei. Un man ir vienmēr bijusi tāda vēlme iet uz Rīgu, meklēt plašākas iespējas dzīvē. Man nekad nebija šķietis, ka es būšu viens no tiem cilvēkiem, kas paliks savā mazajā pilsētiņā, no kurienes es nācis. Oskar, lūdzu, nākamo slaidu. Līdz ar to es pieņēmu tādu lielu lēmumu, ka es 15 gadu vecumā izdomāju, ka es iešu uz Rīgu bez vecākiem. Iestāšos ļoti labā vidusskolā, ko es arī izdarījusi. Mācīju pabeidzu Āgenes Kalmalas ģimnāziju. Tajā laikā viena no labākajām, vēl joprojām viena no labākajām Latvijas ģimnāzijām. Un man bija mērķis, man ļoti, ļoti interesēja no pamatskolas laikiem ķīmija. Es izdomāju, ka es gribu būt farmaceits. Man nekas cits neinteresēja, man bija tikai ķīmija, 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 ķīmija. Un tā es aizgāju uz šo te vidusskolu, iestājos arī ķīmijas bioloģijas novirzienā. Nomācījos 3 gadus. Negāja viegli, teikšu godīgi, gāja diezgan kā pa kalniem un lejām. Bet tas bija viss tā vērts, tā bija ļoti laba dzīves pieredze. Bet arī 15 gados aizējot vienam pašam dzīvot uz Rīgu, arī tas ir tāda stingra dzīves pieredze. Un virzoties tajā ķīmijas jomā, es arī izdomāju, ka es arī pēc vidusskolas vēlos šo te turpināt. Un es iestājos Rīgas Tradiņu universitātē, farmācijas fakultātē, tiku budžetā. Jā, un tad es sāku mācīties Stradiņos, un situācija nonāca pie ļoti interesantām studijām, bet sapratu, ka tas īsti nebūs mans, un nedaudz bija tāds dzīves aplauziens. Parunāju ar cilvēkiem nozarē, un es sapratu, ka tiešām farmācija nebūs mans, un bija tāds dzīves aplauziens, ka, nu, tad tu gāji uz mērķi ļoti ilgu laiku. Es uz to gāju vairāk kā 5 gadus, un beigās nonācu pie secinājuma, ka tomēr visus, ko tu esi cerējis, par ko tu esi domājis, nekas nav īsti bijusi patiesība. Un tad es izstājos no Stradiņu universitātes, no farmācijas fakultātes, un tad es domāju, ko tad es īsti dzīvē vēlos sasniegt. Un tad es parunāju ar draugiem, un man teica, man protams, uz vietas nav jāsēž, protams, skiedrošanai, varbūt ir kaut kas jāskatās apkārt. Nu, vienkārši jā, mirkliņ. Man tas arī nostrādāja, un es nonācu pie Accenture Bootcamp, ka man īsti nebija variantu tajā mirklī. Es visu laiku domāju, kas es īsti vēlos būt, bet es biju tādā, ka strupceļā iekļuvusi. Man bija tāds, nu, labi, uz vietas jau nesēdēšu, iešu paskatīties, kas notiek. Es skatījos Bootcamp materiālus, skatījos vispārīgi, kādās sfērās ir iespējams nokļūt. Ir funkcionālās sfēras,
tehniskie roli. Un ir arī tāds, kas ir pa vidam, gan funkcionāls, gan tehnisks cilvēks. Un tad starp uzdevtu sev tādu jautājumu, kas tad es īsti. Un tad es nonācu pie secinājuma, labi, sāksim ar funkcionālu, jo man ir ļoti labas komunikācijas spējas. Angļu valoda man ir, sāksim ar pašiem pamatiem. Un tad es aizgāju uz projektu menedžera asistentu bootcampu, kurā mācīja vairāk tādas procesus. Un kā jau jūs nospēti, kā varat saprast no nosaukuma, tas jau ir tīri projektu menedžera asistentu pozīcijai. Bet šajā bootcampā tajā gadā bija ieradušies arī no citas, teiksim, nodaļas cilvēki pareklamēties un pastāstīt par tehnoloģiju, ko sauc klik. Tas ir datu vizualizācijas rīks. Un tas man ļoti interesēja. Man vienmēr ir interesējuši dati un strādāt ar datiem. Un jā, tur bija arī pāris uzdevumus iedoti bootcampā, un tas man likās interesanti. Protams, procesi, ko man iepriekš stāstīja, arī bija ļoti interesanti, bet es esmu vienmēr tāda pavilta uz loģiskām lietām un tieši tā kā datiem, jā. Un tad man piedāvāja praksi iet tieši uz kliku, un es aizgāju. Bija ļoti interesanti praksa 4 mēnešu garumā, parasti praksē 3 mēnešu, bet mums pagarināja, jo domāju, ka tūlīt nāks iekšā projekti, bet tomēr neizdevās dabūt projektus, kuros mums ielikt, līdz ar to mani piedāvāja uz citām nodaļām, kas ir īstenībā ļoti forši, jo nevienmēr ir gadījums, kad ja nav vietas praksē, pēc prakses, kur ielikt, nav viennozīmīgi vienā nodaļā, tad tev ir iespējams arī plašāk skatīties, jo tajā uzņēmumā tā nav vienīgā pozīcija, nav vienīgā nodaļa. Ja tev interesē un tu esi gatavs mācīties arī citas tehnoloģijas, ir ļoti plašas iespējas. Un jā, tad es nonācu tajā pašā nodaļā, kur Oskars. Sāku strādāt ar Oracle tehnoloģiju, un mana pirmā darba diena bija komandējums uz Nīderlandi. Pēc pozīcijas es skaitos programmētājs, bet patiesībā pēc ikdienas darba pienākumiem es esmu līdzīgi apskarstēt. Es esmu tas vidusposmiņš starp biznesu un programmētājiem. Es esmu vairāk cilvēks, kas taisa vairāk biznesa analīzi. Es saprotu biznesa pusi, es spēju paskaidrot tehniskākiem cilvēkiem, ko biznesa sagaida. Un es varu biznesam paskaidrot, ko tehniskie cilvēki ir uztaisījuši vai ko kādu pieeju viņi taisās darīt. Tā arī mums tā kā projektā ir liela datu noliktava. Tad es esmu cilvēks, kas viņu uztur, kas pieskata procesus tur. Un jā, savā ziņā tāds svarīgs darbs. Bet jā, tas ir tā liela daļa, ko es esmu iemācījusies strādājot, nomainot pilnībā sfēru, ir, ka nevajag padoties, ir vienkārši jāmēģina, ja vienreiz tu nedaudz izgāzīsies, tev šķitīs, ka tu izgāzies, tad tā nav viennozīmīga patiesība. Ir vienkārši jāpieņem lieli lēmumi un jāvirzās uz priekšu. Ja Oskars patīs nākamo slaidu, tad ir rekur nedaudz maz ieskats no manām vidusskolas un studiju gadiem. Bija ļoti daudz kafijas. Es biju iedomājies, ka es būšu baigais zinātnieks, bet bija ļoti raibi gadi. Tā bija ļoti laba pieredze, ne tikai mācību ziņā, bet arī dzīves pieredze. Jā. Pastrādāju tā, ka Accenture, es sapratu, ka man arī vajag studēt. Un tad es paralēli pilnai darba slodzē esmu arī iestājusies RISEBā. Es esmu arī RISEBas students pašlaik. Un es studēju tā mācībā, lai spēju apvienot darbu ar studijām. Bet
Darbs neviennozīmīgi nozīmē tikai darbu, visu var spēj apvienot. Tas ir arī studentiem tāds iedrošinājums. Es esmu ļoti labs piemērs, ka visu var apvienot pilnā laikā, kārtīgi vienkārši ieguldot tā smagu darbu. Tā, Oskar, lūdzu, patinu nākamo slaidu. Jā, es laikam pieskāros jau šai tēmai, nepatinot uz priekšu, bet šajā slaidā jūs fonā varat redzēt tiešām manu datoru. Darba zirgu. Jā, tā teiksim. Un tā tiešām ir uzlīme, kas ir mans nevienas moto. Un man nepatīk īsti programmēt, tāpēc es neesmu tik tehnisks cilvēks, bet ir iespējams arī tehniskā lomā esot, nedarīt tik tehnisku darbu un būt tik un tā liederīgs. Tā kā lielam. Varbūt būs pēc tam kādi jautājumi, varbūt es kaut ko palaidu garām tādā vienā ritenī stāstot, bet pa lielam varat uzslēgt nākamo slaidu. Tad šeit es jūs varu iepazīstināt ar pašlaik tuvākajiem bootcampiem. Šajā te sarakstā jūs varat redzēt vairāk uz lejas daļu Project Management Office. Bootcamps, tas ir tas, ko es pabeidu. Tas ir ceturtais no apakšas. Un, jā, tas būs jūlijā, bet šeit ir gan tehniski, gan vairāk tādi funkcionāli bootcampi. Bet katrā ziņā viņi visi ir vērtīgi un interesanti. Jā. Tad jūs varat redzēt, ka rekord tuvākais bootcamps ir augšā cloud integrēšanas, tas ir tajā nodaļā, kur es strādāju. Tā ir apakšnodaļa, manā apakšnodaļā. Un pieteikšanās ir vēl 3 dienas. Bet jā, droši iesaistieties. Jums interesē, var droši arī... Jā, šeit var atrast vairāk informāciju, protams. Jā. Jā. Un tad... man ir papildus jautājums, cidiet man, ja? Jā. Man ir tieši, varbūt, viens tieši Elza, un tieši par bootcampiem no tāda potenciālā studenta vai gribētāja viedokļa, jo tad, kad paskatās no mājaslapa, tur testi, angļu valodu, un kā tas būs, un cik ilgi, un teiksim, vai tev pašai nākot no pilnīgi citas sfēras, vai tas bija ļoti intensīvi, vai tas bija grūti, jeb tas bija tā sakārtot, kāda ir tā, nu, tā pieredze viņā būt? Katrā ziņā testi varbūt ir tādi biedējoši, ka tu dzirdi, ka būs tests iestājoties, bet īstenībā tas ir parasts angļu valodas tests, lai pārbaudītu līmeni angļu valodas, jo mums darba valoda ir angļu. Mums klienti ir saskārsni tikai angļu palielam. Tad ir loģikas tests. Un, ja iet uz tehnisko bootcamp, ir kaut kādi, man liekas, pamati tiek jautāt, kaut kādi pamati jautājumi par šo te tehnoloģiju. Bet nezinu, es vienmēr esmu cilvēks, kas ir visam iegājis diezgan loģiski. Mani īpaši nekad nav uztraukuši viņi. Jā, par šiem, jā, piedod, ka pārtrauc. Jā, par šiem testiem, nu, angļu valoda ir tā ir jāzina. Strādāt, tā būs tā komunikācijas valoda, viņu vienkārši ir jāprot. Bet par loģikas testiem un funkcionālajiem testiem, šie testi nav noteicoši beigās, kad tiek izvēlēts cilvēks, kurš turpinās darbu Accenture vai neturpinās. Vairāk augstāk tiek vērtēts cilvēkam performance bootcamp laikā, jā, kā viņam ir izdevies, cik ātri cilvēks ir mācījies, kāds ir rezultāts. Attieksme. Attieksme arī tieši liela. Tā, jā. Šie testi ir vairāk, lai pārbaudītu arī sev, jā. Ko dīni, jā, un tā, bet tas nav noteicošais, lai izlēmt, vai cilvēks tā kā ir perspektīvas vai ne, teiksim tā, jā. Bet, nu, par angļotu testi, jā, angļotu ir jāzina, jā. Ja tas būs tiešām... Neviens arī neprasa perfekts angļu valodas zināšanas. 6 gadus nostrādājāk, senši man joprojām nav perfekta angļu valoda. Ne tu, vai ne? Bet jā, ir, man arī ne. Jā, ir jābūt
spējīgi komunicēt. Jā. Un palielam mums jau angļu valoda ir diezgan dziļi iesēdusies, jo mēs uzņemam kontentu, kas ir angļu valodā nepārtraukt. Daudziem ir problēma runāt, kautrēšanās un tam līdzīgas lietas, bet ar laiku tas pāriet. Un līdz, ko tu sāc runāt, tas vienkārši ir runāšanas vaina. Jā. Lietojot valodu, kļūst viņā spējīgāks. Jā. Tā kā no tekstiem tiešām nevajag baidīties, tas nav nekas tāds, kas var pārvilkt visam sarkans vītru. Jā. Apmēram vēl viens tāds pats praktiskais jautājums, tā diendiena bootcampā. Es laikam saprotu, tu droši vien izgāji tad, kad vēl tas nebija onlainā, tagad ir viss onlainā. Cik studentam ir jāieplāno laiks, nu, tās ir pilna laika mācības, nu, kā teiksim cilvēkam plānot, ja viņš to grib ieplānot? Šobrīd situācija ir tiešām tāda, ka viss ir onlainā, man viss bija klātienē, bet jā, ir atkarīgs no kura kursu tu izvēlēsiet, kā es teicu, sākumā ir kursi no vienas līdz pat četrām nedēļām, bet jāieplāno ir katru dienu no deviņiem rītā līdz pat vakaram, citreiz pēc ātrāk, citreiz vēlāk, bet oficiāli ir rakstīts līdz pat sešiem vakarā. Līdz ar to tas ir, tiešām ir jāatbrīvo laiks, ja vēlēs tajā. Pilnvērtīgi darboties, tiešām, jā. Es skatos, man ir divi jautājumi čatā. Viens ir jautājums, bootcamp parasti piesakās jaunieši vai mēdz pieteikties arī jau vecāku vecumu cilvēku? Šis ir ļoti interesants jautājums, jo varbūt varētu būt tāds stereotips, ja jau tie ir tādi kursi, tad ir vairāk tā kā studentiem, lai iesāktu karjeru, bet nē, ir tik daudz cilvēku, kas vēlas mainīt savu nozari, kas vēlas savu nodarbošanos mainīt, kam pēkšņi ir interese nākt uz IT. Un mēs pilnībā uzņemam gan jauniešus, gan studentus, gan arī vecāku gājumu cilvēkus. Man liekas, ka ir pat bijuši, kas nāk savos 50 gados, man liekas, ka ir bijuši arī vecāku. Varētu būt, jā. Un tiešām cilvēki ir spējīgi. Vēl jautājums čatā, kurus kursus vai kuru bootcampu tu izgāji Accenture? Es iepriekš minēju, bija, varbūt tos, kad tur patīk nedaudz uz atpakaļu, rekur 4. No apakšas, es izgāju Project Management Office. CPMO, jā. Un vēl Kristīna jautā, vai var piedalīties vairākos bootcampu? Vienā reizē nē, bet ja tu pabeidz vienu un tas tev nav interesēs, vai tev nav piedāvāti kursi, protams, piesakies uz citu, ja tev interesē, droši. Vēl viens jautājums čatā, vai ir kādi kursi vakaros, jo ja es, piemēram, pašlaik strādāju, bet gribētu izmēģināt sevi IT, ja es tomēr saprotu, ka tas nav man, es negribētu zaudēt darbu, nu, vai ir vakara variants, piemēram? Es zinu, ka pagājušajā sezonā, ziemas sezonā bija viens, bootcamps, kas bija vakarā, bet tas nav visiem, un lielākoties atbilde ir nē. Parasti tas ir tāds full-time activity. Jā, kur vai kārtīgi ieguldījumi, jo pa pāris stundām vakaros vai brīvdienās, nu, īsti to rezultātu nedabūs, ko tu vari dabūt divas nedēļas, pieņemsim, mācoties katru dienu no rīta līdz vakaram. Labi, es domāju, mēs tagad pabeigsim laivu, bet mēs tagad atļausim tiem cilvēkiem, kas ir klāt, ja kāds grib ieslēgt kameru un pajautāt jautājumu, to droši arī var izdarīt, bet mēs pabeigsim tā kā mūsu video un tad līdz ar to mēs tad būsim privātākā, var teikt, atmosfērā, jā, tieši tā. Nu, lūk, un tad, tā tad, vienu momentiņu.
Facebook. Tā kā liels paldies. Jā, vēl gribēju arī pateikt, pirms mēs tā kā oficiāli beidzam prezentācijas daļu, gribēju pateikt īstenībā jums lielu paldies par tādu izjustu un personisku stāstījumu. Par to, ka mēs dzirdējām, ka karjera nevienmēr ir tāda vienkārša, skaidra lieta, ko tu jau sen zinājumi, ka viss tikai tā notiek. Jo daudziem studentiem, skolēniem bieži ir tāda ideja, ka viņiem ir tikai viena iespēja izvēlēties karjeru. Īstenībā ir pavisam savādāk, kā mēs redzam no jūsu stāsta, un ka nekad nav par vēlu, un ka teiksim, ir šī te iespēja mainīt visu. Un liels paldies par tādu nu, arī personisku stāstījumu, un ka mēs teiksim, varējām uzzināt, kā tas ir nokļūt IT sfērā. Tā kā liels jums paldies par to. Jā, paldies, ka uzklausījāt mūsu stāstus. Jā, bija prieks dalīties ar šo. Jā.